Es lūdzu, Artur, lai slavēts šis varnais, kad Arturs man uzaicināja arī būt par vienu no tiem, kas varētu arī runāt no tā kunga vārda. Es lūdzu Dievu, lai man būtu, ko runāt. Tā kā slavu Dievam. Un kas no tā būs sanācis, tad nu, tūlīt redzēsim. Pirmā lieta, kad es domāju par šo savu nama celšanu, un pirmā lieta vispār bija, viņa nav iekļauta manā sarakstā, bet Agris viņu uz beigām pateica. Patiešām, lai celtu ļoti daudz, kas ir jānograuj, kas nav bijis tā kā vajag. Ja? Un tā ir arī viena tāda ļoti stipra doma, un es savā ticības dzīvē ik pa brīdim Dievam esmu arī prasījis. Kungs, es uztaisīšu revīziju un restartu, vai tas, kam es esmu pieķēries, vai tas, kurš man ko ir iestāstījis, vai tas tiešām saskan ar tavu vārdu. Jo reizēm ir tā, ka tu runā, apliecini lietas, un varbūt viņas pat ir pareizas, bet tu tā īsti jau pat vairs neatceries, kurš viņas tev ir iestāstījis, vai ne? Un reizēm vajag revīziju, un nereti šis tas ir jānograuj nost, vai ne? Viss, kas nav saistīts ar Dievu vārdu. Bet man ir punkts numur viens cits. Es spētīju nama jēdziens, šī nama, šis vārds nams jēdziena izcelsme vispār ir no debesīm. Jo runājot par cel savu namu, man nāca prātā vārds ģimene. Un es nolasīšu jums rakstvietu no vēstules Efeziešiem 3. Nodaļas 14. 15. Panta un pastāstīšu, kā viņš ir vienā citā tulkojumā iztulkots. Latviski skan šādi, Efeziešiem 3. 14. 15. Tādēļ es loku savus ceļus tēva priekšā, no kā ikviena cilts debesīs un virs zemes dabū savu vārdu. Angliski cilts vietā ir rakstīts family, ģimene. Un grieķiski arī tur ir tas vārds patria, kas nozīmē ģimene. Ja? Tur ir droši var ierakstīt vai pierakstīt klāt, ka tur var būt vārds ģimene. Un ceļot savu namu būs runa par ģimenes celšanu. Bet jūs redziet, kad tas, ko rakstīja Pāvils, viņš uzskaitīja iemesls, kāpēc viņš loka ceļus tēva priekšā, bet viņš pasaka ļoti interesantu lietu. Ikviena ģimene debesīs un virs zemes dabū savu vārdu no debes tēva. Interesanti, vai ne? Grieķiski vārds tēvs ir pater. Piedodiet, es neesmu grieķu valodas pratējis, bet un ģimene ir, kā jau es teicu, patrijā. Man reizēm liekas, starp citu angļu vārds, vārdam tēvs ir fazer. Un man liekas, ja saliek angļu vārdu fazer un grieķu vārdu pater, sanāk fāters. Bet tas nekādā gadījumā es neiedrošinu tā griezties jums pie debes tēva, bet tā ir kā piezīme, lai paliek atmiņā. Ja? Man liekas, to latvieši sagriezījuši kaut ko. Fāzer un pater, fāters. Ja? Bet nesauciet Dievu lūdzu tā. Ja? Un tēvs, kas ir ģimenes idejas autors, un es vēlreiz saku, es sāku runāt par ģimeni, tāpēc, ka tāda bija man sirds asociācija ar namu. Un tātad Dievs ir nama autors. Un Agris jau to teica. Dievs ir arī ģimenes autors. Un grieķiski tas vārds pater, tas nozīmē tēvs, kurš iedvež dzīvību un ir nodevies tai, ko ir iedvesis. Tas ir tēvs, kurš iedvež dzīvību un ir nodevies šai dzīvībai, ko viņš ir iedvesis. Īsāk sakot, atbildīgs tēvs. Amen. Atbildīgs tēvs. Līdz ar to
pirmais stiprinājums tev, un noteikti jau agri to pieminēja, ir Dievs ir uzticams. Ja man prasa vienu lietu, Pauli, ko tu vari pateikt par Dievu, pirmā lieta, kas man visus gadus ir nākus prātā, numur viens, uzticams. Un man šķiet, ka Dieva uzticamība iet kopā ar šo prasību mums, kā namturiem. Jo no namturiem, pirmkārt, tiek prasīts, ka tie ir uzticami. Tātad Dievs no mums neprasa neko, ko viņš pats nebūtu gatavs izdarīt. Tā tas ir ar piedošanu un tā tas ir ar uzticamību. Un vēl viena lieta, ko es redzu, ka tēvs ne tikai arī mums prasa kaut kādas lietas, ja viņš iedveš mūsos dzīvību, ja, bet viņš arī dod šo žēlastību, lai šo dzīvību varētu uzturēt. Ja, un arī tas jau izskanēja. Man aizvien biežāk ir jāsāk atsaukties. Ir labi būt pirmajam, vai ne? Sludinot. Tālāk, Dievs lietas rada ar vārdu. Un mēs arī zinām, ka arī Dievs šīm ģimenēm dod nosauc viņas vārdā. Ja? Gan debesīs, gan virs zemes. Ja mēs saprotam, kas ir ģimenes šķērsvītra, nama, idejas autors, tad mēs saprotam, pie kā mums jāvēršas ceļot savu namu. Atkal jau kaut kur šodien bija dzirdēta doma, ja? Bet lai vārds tiek no diviem vai trīs lieciniekiem apstiprināts. Tās ir vienkāršas lietas. Viņas it kā ir vienkāršas lietas un regulāri. Labi, es pastāstīšu, cik stulps var būt cilvēks. Un lietojot vārdu stulps, es runāšu par sevi. Labi, nesapratīgs. Reiz man vajadzēja uzskrūvēt uzgriezenu skrūvītē virsū. Un nekādīgi nevedās. 30 minūtes apmēram. 30 minūtes. Ja tu esi gudrāks, visu cieņu, es noteikti neesmu tādā līmenī. Un tad, kad es 30 minūtes biju skrūvējis, skrūvīt, es sapratu, ka man vajadzētu palūkt Dievam gudrību, kas te notiek, un palīdz man. Un es teicu, Tēvs, palīdz man. Un es izdzirdu, un man pat nedaudz kauns stāstīt. Un es izdzirdēju balsi pagriezt pretējā virsienā. Stāsts beigas, jūs ziniet. Ja? Tikko es paklausīju balsī, es pagriezu skrūvīt pretējā virsienā. Un viņi sāk griezties virsū. Tu smejies vai raudi. Bet šis piemērs ar skrūvīti ir tik vienkārši, un cilvēks reizēm ir tik, vai ne? Līdz ar to, neesiet kā es, kas 30 minūtes, vai 2 nedēļas, vai gadu, ja? Prasiet Dievam, Tēvs, kas notiek, kas man ir jādara, jo viņš ir būvniecības autors. Un arī skrūvīt ir daļa no celtniecības un būv elementiem. Otrā lieta, nama celšana. Nama celšana. Ebrejiem 3:4. Ebrejiem 3:4. Stāv rakstīts, jo katru namu kāds cēlējs uzceļ. Bet kas viss ir uzcēls, ir Dievs. Es jau varēju izlaist punktu 2, jo viņš jau skanēja, vai ne? Jo katru namu kāds cēlējs uzceļ, bet kas viss ir uzcēls, ir Dievs. Ir stipri vienkāršāk. Ir stipri vienkāršāk saprast un īstenot lietas dzīvē, ja saprot, kāda katram ir vieta. Zini savu vietu, vai ne? Un ja visa cēlājs ir Dievs, tad visa cēlājs ir Dievs. Jā, visi nekas sarežģīts. Un Dievs ir visa cēlājs,
Bet mēs esam, kad es skatos rakstos, mēs esam līdz strādnieki. Tātad Dievs ir izvēlējies, viņš varēja visu uzcelt bez mums. Tā ir. Bet savā gudrībā un uzņēmībā viņš paredzēja, ka mēs esam Dievam līdz strādnieki. Tātad mēs Dieva valstības darbā esam līdz cēlāji. Ja? Viņš ir galvenais un es esmu padotais. Ja šīs lietas nemainās, kurš ir galvenais būvinžinieris un kurš ir strādnieks, tad atkal viss ir savās vietās. Kad agri sludināja, es atcerējos, man daudzus gadus atpakaļ bija sapnis. Sapnis par milzi bez galvas. Un viņš tiešām bija, nu teiksim, iedomājieties Jelgavu, un tas milzis bija apmēram, nu teiksim, 9 stāvenes lielumā. Un viņam bija viena interesanta lieta, ka viņam nebija galvas. Un šis milzis gāja pa pilsētu, ļoti neveikli gāzelēdamies, un viņš tā kā centās iet pa pilsētas ielām, bet gāzelējoties grāva kopā pilsētas namus. Un liels posts bija pilsētā. Un skats bija pašausmīgs un pabriesmīgs. Un tad es nu, tajā sapnī dzīvojot, es pie sevs tā kā iekšēji domāju, garā vai kā savādāk, kā jums tīk. Ja? Un es teicu, kāpēc viņam nav, kas tas ir? Un man atskanēja tāds vārds, tā ir mana draudze. Tā ir mana draudze. Viņa ir pazaudējusi galvu. Un tikko draudze pazaudēja galvu, Jēzu Kristu, kā galveno, viņa patiesībā ļoti lielu postu sāk nodarīt. Gan struktūrāli posts, gan arī pasaulē, gan arī visur citur. Ja, tāpēc nekad nedrīkst zaudēt, kurš ir galva, kurš ir priekšnieks. Ja? Mēs nekad, vienkāršākiem vārdiem sakot, nekad nedrīkstam zaudēt atkarību no lielā celtnieka. Un lielais celtnieks ir Dievs Tēvs, kas viss ir cēls. Trešā lieta. Nama izredzētība un atbildība. Nama izredzētība un atbildība. Amosa grāmatā, trešajā nodaļā, un nevis slavenais trešais pants, bet otrais pants ir rakstīts šādu vārdu. No visām ciltīm, un jūs varat pārbaudīt citus tulkojumus, atkal ir jābūt vārdam ģimenē. Bet latviski mums stāv rakstīts no visām ciltīm, bet ir jābūt vārdam ģimenē. Tātad no visām ģimenēm zemes virsū es vienīgais jūs esmu atzinis. Tāpēc es jūs piemeklēšu par visiem jūsu pārkāpumiem. Šī nodaļa iesākās ar to, ka Dievs uzrunā Izraēlu kā ģimeni. Dievs uzrunā savu izredzēto tautu kā ģimeni, kuru vienīgo no visām zemes ģimenēm viņš ir izredzējis tuvām attiecībām. Tuvām attiecībām, kuras sevi ietver savstarpēju tuvu iepazīšanu. Tātad, un kaut kādā brīdī viņi nav veidojuši tuvas attiecības ar Dievu. Un šis punkts par izredzētību un atbildību Dieva plānā, es saprotu tā, tas, ka Dievs tevi un mani ir izredzējis un izvilcis sārā, tas nozīmē arī, ka mums ir jāpieliek visas pūles, lai uzturētu šīs attiecības labas, kvalitatīvas un viss, kas ir no mūsu puses atkarīgs. Proti, tev būs Dievu mīlēt no visu savas sirds, no visu savas dvēseles,
saprašanas, ja, un no visa sava spēka. Un šeit varbūt tās, man ir tāds teiciens, kad, nu piedodiet, tā ir tāda varbūt ironija nedaudz, ja, kad citi cilvēki saka, Jēzum pieder man sirds, bet savus smadzenes viņi paturējuši sevi, vai ne? Bet es redzu, ka Dievs grib, lai viņam pieder mūsu sirds, mūsu smadzenes un dvēseli un jūtas. Un tagad ir vēl foršākā lieta. Kad romiešiem ir rakstīts, kad nododiet sevi, savu miesu, jā, kā Dievam dzīvi un patīkam upuri. Un tad atjaunojieties savā prātā. Grūti būs kaut ko uzcelt un grūti būs atjaunoties, ja nebūs tā celtniecībā, tā secība arī ir diezgan svarīga, vai ne? Es neesmu baigais cēlājs, bet ja Dievs saka, atdod man savu ķermeni, kā dzīvu upuru ar visiem tā locekļiem, nu tad tas ir jādara. Dievam ir jādod arī savus ķermenis. Un ķermenī dzīvo kas? Dvēseli un gars. Tātad, Dievs ir par tuvām attiecībām. Un viens no tādiem lielām tādām lietām, vienā punktā es ļoti prātīgi par to runāšu, jo tas ir diezgan smagi, proti, ja pret izredzētību izredzētie izturas nevērīgi, tad drīzi viņi var nonākt līdz Ēzavu līmenim. Pa Ēzavu ir rakstīts, ka viņš bija zemisks. Un atļaujiet man jums pateikt savu manu, tas ir Paula zemiskuma definīcija. Ir rakstīts pa Ēzavu, ka viņš bija zemisks. Ja? Es teiktu tā, nebija tā, viņš noteikti bija zemisks arī kaut kā tur morāli un tā tālāk iespējams, bet man definīcija zemiskumam ir šāda. Ēzavs pārāk bija piesējies zemes lietā. Un es drusciņi atļaujos paspēlēties ar latviešu valodas vārdiem. Viņš zupa šķīvi turēja augstāk par savu izredzētību. Un Ēzavs bija, manuprāt, labi ieredzēts cilvēks sabiedrībā. Bet viņam bija pagalam slikta attieksme. Kāds ir teicis tā, un arī celtniecības procesā, un arī garīgā nama celtniecības procesā, un arī ģimenes celtniecības procesā, tava attieksme noteiks tas, kā tu pieies lietām. Un tas, kā tu pieies lietām, noteiks gala iznākumu. Bet viss sākās ar attieksmi. Vērtē savu izredzētību, vērtē savu pirmdzimtību, nepārdodies pa zemes lietām, vai tā būtu zupa, vai kaut kas cits, kas tev sien pie zemes. Kas tas ir? Tas ir par vērtību skalu. Tā ir attieksme. Un pavisam noteikti tā ir izvēle. Runājot par izvēlēm, te jau skanēja Jozua, un man viņš arī ir pierakstīts. Jozua teica šādas vārdas. Man nav nodaļa, bet man šķiet, ka tas bija 24. nodaļa. Man ir tikai panti, ja? 15. 24.15 varētu būt. Jozua saka šādu vārdu. Bet ja jums nepatiks tam kungam kalpot, tad izvēlieties šodien paši sev, kam jūs kalposiet. Vai tiem dieviem, kuriem jūs tēvi ir kalpojuši viņpus Eifrates upes, vai tiem amoriešu dieviem, kuru zemē jūs dzīvojat. Bet es
un mans nams, vai es un mana ģimene, mēs kalposim tam kungam. Ko tu izvēlēsies, ko es un tu izvēlēsies, to mēs pielūksim. Un ko mēs pielūksim, tam mēs kalposim. Interesanti, ka izvēle ir diezgan ierobežota, vai ne? Bet viņa ir starp patiesību un elkiem. Un ja nams vai ģimene nepielūdz un nekalpo Dievam, tad neutralitātes nav, tā kalpos elkiem. Un es domāju, ka neviens negrib būt elku kalps. Man ir tāds vārdiņš rakstīts postskriptumā. Es zinu, ka daudziem sirds par to sāp. Ko darīt tikai, ja šajā nama celšanas procesā tikai viens cilvēks no ģimenes ir ticīgs? Nu, ir taču tā, vai ne? Un ļoti bieži es to dzirdu no ticīgām sievām, māsām, procentuāli stipri lielākā skaitā. Un viņi saka, ja man tikai tas līdzgaitnieks būtu ticīgs. Un man ir tādi pavisam maz punktiņi, ko darīt. Ja tu esi viens no ģimenes, kurš pielūdz patieso Dievu, un kurš cenšas no visas sirds viņam kalpot. Numur viens. Nu, atceries, kas ir ģimenes autors. Un atceries, kas ir visinteresētākā persona ģimeņa glābšana. Protams, tas ir Abba tēvs. Tas ir Dievs tēvs. Un paldies Dievam tēvam, ka viņš ir interesēts gan tevī, gan tavā ģimenē. Reiz kaut kādu laiku apakaļ kāds pravietisks cilvēks par mani aizlūdz un teica šādas vārdas. Tas kungs izglābs tavu namu un nostiprinās to un tā tālāk, bet nu, tur bija tāda vēsts, bet viņš pateica tādas labas vārdas un viņš ir daudz labāks to darot nekā tu. Vai tiešām ir vajadzīgs praviešu cilvēks, lai pasaiktu šos vārdus? Dievs ir daudz labāks glābjot mūsu namus nekā mēs paši. Tā ir? Tad kāpēc mēs tik bieži ieņemam Dieva vietu, vai ne? Dievs pārējiem ģimenes locekļiem taviem arī grib atklāties kā tēvs. Un viena lieta, ko tu vari lūgt, es ritīgi tev gribu iedrošināt, tā ir lūgšana no Jāņa 17. Nodaļas 3. Pants, un kur tā ir Jēzus lūgšana. Un viņš tur lūdz, kad, lai viņi iepazīst vienīgo patieso Dievu, ja, un to, kuru viņš ir sūtījis, proti Jēzus Kristu. Man šķiet, tā ir ļoti laba lūkšana. Reizēm mēs nezinām, kā lūgt par saviem mīļajiem, kā celt šo namu sadaļu, bet mēs varam teikt, lūdzu, atklājies vienīgais patiesais Dievs kā tēvs. Kungs, lai viņi iepazīst tev kā tēvu, lai viņi iepazīst tev kā dēlu un lai viņi nonāk arī svētā gara realitātē. To var lūgt droši. Numur divi par ģimenes locekļiem un par nāmu celšanu. Ja? Atceries, ka tas, kurš visu uzceļ, ir Dievs tēvs, un tas, kas tev liekas neiespējams, tas Dievam ir iespējams. Un visneiespējamākās lietas mums vienmēr ir saistībā ar ko? Ar saviem ģimenes locekļiem. Cik es esmu to tā novērojis? Dievs ir lielāks par jebkuru tavu cieto riekstu ģimenes locekli. Kāds lūdz pasaka? Āmen. Tam kungam pieder visas sirds, tam kungam pieder visas dvēseles,
tam kungam ir, tas kungs ir kungs pār visu miesu. Gan pār ticīgo miesu, gan arī visi cilvēki ir kā zāle, kā miesa. Ja? Bet tas kungs ir visu. Kādā vietā ir rakstīts, ka Dievs ir visu cilvēku pestītājs, bet visvairāk ticīgo. Ja? Interesanti vārdi, vai ne? Bet viņš ir visu cilvēku pestītājs, ne visi viņi ir atzinuši. Postskriptum, otrais postskriptums jau, ja? Viss stiprums nāk no tēva dotā gara. Ja? Tātad gara stiprums celtniecībā ir vajadzīgs. Vēstule Efeziešiem, 3. Nodaļa, un no 14. Līdz 21. Pantam, bet pat cik es esmu ātri sludinājis, tad es šo rakstuvietu atļaušos no sākuma izstāstīt anekdotē. Nu, ir vieta nelielai anekdotē. Kādā pilsētā ir nokritis balkons, balkoniņš uz vecas mājas, un nosits trīs cilvēks. Un tagad uz tiesu tiek izsaukti nu, visi tie būvnieki, kas tur bija, celtnieki, un arī celtniecības materiāli. Un pirmais pirmā savu liecību tiesā sniedz Smilts. Un Smilts saka, kad ko jūs man piesienaties, kā man iemaisīja, kā man nostiprināja tur pie tās mājiņas, tā es tur stāvēju un biju. Otro liecināt izsauc ūdeni. Un ūdens saka, cik mani ielēja, cik tur samuļāja, un kā man tur piemet klāt, to balkoniņu turēt, tā es tur biju. Un trešo izsauc cementu. Un cements saka, es pat nesaprotu, kāpēc es šodien esmu tiesā, jo manis tur vispār nebija. Līdzīgi reizēm sanāk, ir Dievs tēvs, ir Dievs dēls un ir Dievs svētais gars. Ja? Es nezinu, kur persona no trīsvienības jūs pazīstat vistuvāk, bet numur viens Dievu vajag iepazīt kā tēvu, kurš mums daudziem tāds, nu kāds nu ir bijis, tāds nu ir, vai ne? Piedosim viņiem šodien. No sirds? Beigsim raudāt par to, kad man bija tāda un tā bērnība un jaunība, un viņš neatnāca uz izlaidumu, un bērndarzā man paciņa nebija, jo tēvs naudu nodzēja. Ja? Kādam ir bijis tā, ja? Man ir? Nu, miers ar viņu. Ja? Piedodiet saviem tēviem, lai arī jūs debes tēvs jums piedod. Un tas iztrūkstošais elements, tas cements reizēm, kur tiesā izsauc, nu tas jau ir pa svētā gara stipru. Tas jau ir pa gara piepildījumu. Tas jau ir pa svētā gara piepildīt dzīvi. Ja? Tātad Efeziešiem 3, lai nav tā, ka vienu dienu svētais gars saka, mans tur vispār nebija. Ja? Efeziešiem 3. Nodaļa, 14. Pants līdz 21. Okay. Tādēļ es loku savus ceļus tēvu priekšā. No kā ik viena cilts debesīs un virs zemes dabū savu vārdu. Lai viņš savā godības bagātībā jums dotu savu garu un darītu stipru jūs iekšējo cilvēku. Un lai Kristus jums ticību turot, mājot jūs sirdīs un jūs iesakņotos un stipri stāvēt mīlestībā. Ka līdz ar visiem svētējiem jūs spētu aptvert, kāds ir platums, garums, augstums un dziļums, un izprast Kristus mīlestību, kas ir daudz pārāk par katru atziņu, un ar to piepildīt, iegūt visu Dievu pilnību. Bet viņam, kas darbodamies mūsos ar savu brīnišķo varu,
spēj darīt daudz vairāk par visu, ko lūdzam vai saprotam, lai ir gods draudzē un Kristu Jēzu uz auģu audzēm mūžos. Paldies, jūs man sapratāt. Mīļie, droši vien uz iekonomētā laika dēļ, nu, rēķina drīkst arī aizlūgt, vai ne? Par kādām lietām, kas ir, nu, pat izskanējušas. Nu, labi, jūs sēdiet. Bet es aizlūgšu par kādām lietām. Un, ja tu sev atpazīsti tajā, tad vienkārši runā tam līdz sirdī vai skaļi, kā tev ir. Dievs Tēvs, mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavu žēlstību, un es Tev pateicos. Un, Kungs, Dievs, ir lietas mūsu dzīvē, kas traucē, kas ir jāpavāc prom, lai mēs varētu celt savus namus, savus ģimenes, savu garīgo ģimeni, Kungs, Dievs. Gan garīgo, gan fizisko, gan arī it visā, ko tu, Kungs, grib darīt, palīdz saskatīt, kas ir liekais elements. Un palīdz debes Tēvs saskatīt, kas ir iztrūkstošais elements. Kungs, kur nav mīlestības, debes Tēvs, tu parādi, ka tu varbūt esi darījis pareizi lietas. Bet reizēm tie, kas ir tādi stipri un ļoti pa tādu striktumu un kārtību iet, kas ir teicama īpašība, tev ļoti, ļoti bagāti, tas ir ar žēlastību un mīlestību jāsamais kopā. Jo citādāk tas balkons tik un tā var nokrist, vai ne? Un tāpat cilvēku var sasisties. Debes Tēvs, es lūdzu gudrību, caur Tavu gudrības un atklāsums garu. Es lūdzu dod mums, kā Taviem līdzstrādniekiem, kā Taviem cēlājiem, debes Tēvs, gudrību par proporcijām. Tēvs, es Tev lūdzos gudrību par proporcijām. Es Tev lūdzos gudrību par laiku un vietu. Kad ko celt, kad ko muļāt, Kungs Dievs, bet kad varbūt arī nē. Un kurā sezonā un kurā laikā, kas ir jādara? Kad stiprāk ir jālūdz, kad stiprāk ir jāliecina, kad ir jātur mute ciet, Kungs Dievs, kad ir jāpasakās, kad ir jāpagavē vai kā savādāk. Debes Tēvs vada šajā gudrībā. Un Debes Tēvs, lielākais iemesls, kāpēc atnāca Jēzus Kristus, ir, lai atvestu mūs apakaļ pie Tēva. Tēvs, es Tev lūdzos nostiprin ikvienam. O, jā, Kungs, paldies Tev! Wow! Paldies, Kungs! Jā! Klausies! Jā! Kad Tu saproti, ka Debes Tēvs ir Tavs Tēvs, un kad Tu arī uztver to savu būtību viņā, Tu saproti, ka viss, ko Dievs dara, tas ir ģimenes biznes. Un Tu ļoti kļūsti interesēts ģimenes biznesā, vai ne? Un tas vairs nav kā smaga nasta kalpot vai bargais kungs vai kā savādāk, bet klausies, tā ir cita perspektīva. Tev ir Tēvs, jā, un tas ir uzreiz, tas ir ģimenes biznes, tas ir ģimenes lieta, tā ir ģimenes debesu valstība, tas ir Tēva lietas, tās ir dēla lietas, tās ir Dieva bērna lietas, tas kļūst uzreiz interesantāk, tas kļūst uzreiz auglīgāk, tas kļūst svētīgāk. Paldies, Kungs. Tēvs, es arī šodien aizlūdzu par ikvienu, kam, nu, ar tiem tēviem ir, nu, tā kā ir, tā ir gājis, Kungs, Dievs, vai varbūt ar kādu citu vecāku vai vecvecāku, Kungs. Palīdz, Kungs, no sirds nevilkt līdz vecos rūgtumus un aizvainojumus, un palīdz arī uz viņiem paskatīties ar mīlestības acīm. Palīdz atcerēties, Tēvs, ka arī viņi bija mazi bērni, kuriem arī trūka visticamāk mīlestības, Kungs Dievs, tad būs vieglāk piedot. Palīdz, Kungs Dievs. Paldies Tev, Debes Tēvs, par to, ka ģimenes jēdziens, nama jēdziens un arī vārds, kur Tu nosauci ikvienu ģimeni savā vārdā, tas viss ir no Tevis. Tu esi tās autors, Tu ar lielu deksmi un man šķieta lielu greizsirdību arī ļoti uzturi to,
dzīvību, to saprašanu par ģimeni, par nāmu, debes Tēvs, par ko mēs Tev šodien sakam lielu, lielu, lielu paldies, Kungs. Un Jēzus vārdā arī, lai ikvienas važas pār mūsu namiem, pār draudzes namiem, un kur vien vēlns kaut ko ir savažojis, vai sapins, vai sacēlis nelikumīgi to, kas nav jāsaceļ, lai tas caur Tavu vārdu, caur Tavu garu, caur Tavu spēku, debes Tēvs top izārdīts. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Esiet svētīti.